Latvijas speciāliste. Es, kad ieraudīju viņas rezultātu, man vienkārši atkārās mute. Tad, kad es dzirdēju viņas stāstu pirmo reizi, tas bija arī ļoti, ļoti spēcīgi. Un viņa stāstīs par savu 8 gadu dzīvi murga, par rozāciju, par akni. Superīgā Anna Lapija. Sagaidām! Sveiki, es Anna Lapiņa. Man ir 30. Wow, tur jūs redzējāt visi, kas nāks, tur pulkstens. Tātad, jā, es tagad samulstu. Man ir 33 gadi. Nu jau, jā. Vairāk nekā, nu jau laikam 10 gadus atpakaļ. Man bija 23, jā. Jauna dāma, viss kārtībā, manā dzīvē viss labi. Un es noteikti neesmu tas cilvēks, kas ies tur gaidīt sirds trieklī pie daktera vai kaut cits problēmas. Tajā brīdī es strādāju restorānā un man sākās sejas niezēšana. Un es devos uzreiz pie dermatologa. Un man vienkārši dermatologs tāds koka, bet vispār es šeit atnākusi. Tad es gāju pie cita, tad man noņēkots analīzes un tā. Citiem esot vēl sliktāk, es vispār esmu atnākusi. Es nezinu, kas ir pie vainas, noteikti tas ir tas, ka man bija iedots kaut zināšanas pirms tam, pirms maniem 23 gadiem. Es vienkārši gāju pa daktariem, pie viena, pie otra, pie trešā. Man ar katru gadu mana seja sāda pasliktinājās. Īsumā Juris var noteikti uzlikt bildi. Manā seja sāda bija šeit. Īstumā, kad sēš, tur neko beigināšu saprast, bet šeit seja ir furunkuļos, es nezinu, čulās, tāda seja, pie kuras vispār nevar pieskarties. Tāda es aptuveni staigāju standartā, un tas bija normāli. Bija arī sāsinājumi. Es biju pa 8 gadiem izmainījusi dažādas ēdienas metodas, kā ēst, vingrot, nezinu, visu kaut ko savā dzīvē. Izmēģinājusi, es pārlēju asinis, es taisīju lāzer procedūras, es taisīju karstās šprīces, es vadojos un nevadojos, es pienprodukts lietoju un nelietoju. Es pārbaudīju, vai mani orgāni vēderā, viss, kas šeit stāv, vai stāv pareizi. Kobra divreiz gadā, vairāk dziedzēt pārbaudīju divreiz gadā. Man nekas nebija, nekas, vispār nekas. Un visi ārsti, speciālisti man ārstēja pa lielam gadu. Centās vienkārši kaut ko darīt ar mani. Neviens neteica, kas man ir. Tā, kad man jau bija ļoti viss slikti, tad viņi teica, ka tā varētu būt rozācija un akne. Tāpēc tur bija rakstīts, ka tā būtu rozācija un akne. Trīs no speciālisti vienkārši teica, lai es sadzīvoju. Citi tā arī. Es nezinu, varbūt man kaut kā jāiet stāvēt citur. Tā beigi čārtas. Jā, ka mani vienkārši raustīja plecas dakteri. Jā, man šķiet, ka daudz no mums... Šitā, jā. Man patīk rūti koncentrēties. Neskam mikrofons. Tā ir arī labā. Skan. Man jūs vienkārši nedzirdat vai šķarkštoņu. Tuvāk. Wow. Ok. jā. Tātad. Miljons procedūras. Miljons. Vienkārši. Un tik daudz naudas izgliezusi. Visos ārstos man likās, kā piemēram 21. Gadsimtā vēzi var ārstēt, bet nevar izārstēt vienkārši pumpas uz sejas. Un neviens neteica, no kā man tas ir, jo es labi apzinājos, ka tas nāk kaut kur no iekšām un tādā darā, un ka tas nav nepieciešams, tas ir kaut kāds smērs.
antibiotiku kursā, protams, šeit tad palika labāk, bet pēc antibiotiku kursiem kļuva vēl trīs reizes trakāk, un tas bija drausmas. Es neviens neatbildēja uz manu jautājumu, kas ar mani pie vēlni ir noticis. Un kārtējo vakaru googlējot, raudot, šķirstot Google, es uzgāju uz Instagram profilu Izmaiņas dzīve 90 dienās. Paldies Evitai! Es neredzu, kur viņi ir, man ir gaismi šeit. Paldies Evitai! Mēs ar viņu norunājam tikšanos un, protams, ka pastuņiem gadiem esam iemācījusies krāsoties, lai to visu noslēptu. Plaši smaidīt un būt pozitīvi, lai neviens neredz. Mani skaits, jo pat tuvākie draugi tikai daži to zināja, kas ar manīm notiek. Man kaut kā ir jāstāv šī tā, lai tas mikrofons neraustītu. Šādi. Ok. Jā, un satiekoties ar Emi, tas viņai parādīja bildi un viņa vienkārši jau balu. Čia viņa vienkārši šokā. Viņa man uzreiz pastāstīja, kas ar mani ir, un pa 8 gadiem man beidot kāds vienkārši pastāstīja. Zini, kad iet pie astrologa, tu viņam tikai dzimšanas datus nosauc, un viņš tev tā kā paplēc, pasniedz, tad jums tās, un tu tāds jā, un tad es evidēju, neko pa lielam nebija stāstis, un viņam man vienkārši kāds paplēc, tad tur bija stress vai vēl, kas tev tur tas un tas, un pēc šī sekvēja tas, un es jā, saka, vai šis atvesaļošanās ceļš nebūs īsti, tev būs jāprimās ar lielu pacietību. Un es pirmo reizi dzirdu, ka realitātē man cilvēks tiešām kaut kādu cerību dot, jo man pašā visi kaut ko mēģināja ārstēt, neviens nekādu cerību nedeva, vienkārši pārējie vienkārši lika man samierināties, un es domāju, kā es varu samierināties, jo es zinu, kā ir dzīvot bez tā, ir tīpaši, nu, ne vīrieti, ne sievietē, protams, negribās, bet es atceros, ka es biju domājis, ka tas mums vienkārši būtu uz muguras kaut kur, es saģēju tos un ietu. Un jā, un tad es uzticējos Evitē un devos šajā skaistajā atceļošanās ceļā, atgūt savu veselību un gadu intensīvi attīrot savu organismu, izējot 3 kolovedes, jā, visu pēc koncepcijas. Es iegūstu savu rezultātu šovasar. Es vienkārši tagad uz kosmētikas, es dodos uz pludmali un man nevajag tonu kaut kādu tonālā, jā, lai noslērtos un tas ir tik skaits, tas ir tik krūti, tas ir nenormāli. Un kad es izlēmu dalīties ar savu rezultātu, manuprāt, tas ir arī diezgan grūti saņemties, ir kāda pusgada man Evita bakstīja. Un dāvoties man īstumā ļoti daudz cilvēku apkārt rakstīja, ka viņiem arī ir ļoti līdzīgs problēmas. Nākošais mikrofons. Es lai cenšos sakoncentrēties savā teiktajā. Tad laiks ir 4 minūtes. Ok. Jā, un tā, kad es sāku dalīties savu rezultātu, es apzināju to, ka apkārt ir tik daudzi, kuriem ir šādi tipa problēmas, lai gan tad, kad man bija šī problēma, es neredzēju nevienu, es vienkārši meklēju kādu bēdu māsu, lai viņiem mani uzmundrinātu un teiktu, ka Jāna, tu vari kļūt no tā brīva, tu vari kļūt vienkārši normāli atkal. Es, protams, attīrot savu seju no šī mūrga, es atrisināju ļoti daudz citas veselības, savus veselības jautājumus, kuri man likās norma vai manam vecumam atbilstoši, un es šobrīd savas 33, jūtos daudz labāk nekā savas 23, es to noteikti varu apstiprināt. Un jā, respektīvi, visbeigt forši. Jā.